runa krauj, ka uzņemoties tiesnešu pienākumus, apzinos man uzticēto atbildību un zvēru būt godīga un taisnīga, uzticīga Latvijas Republikai. Vienmēr censties noskaidrot patiesību, nekad nenodot to. Tiesu spriest stingrā saskaņā ar Latvijas Republikas satversmi un likumiem. Ļoti cienītā tiesnese, tagad jums šī uzruna būs katru dienu sastapsieties ar šo uzrunu. Ļoti cienītā tiesnese. Tiesneša amats ir ļoti īpašs, un man jāsaka, ka tur ir divas fāzes, bet neilgi, bet teiksim, dažāda garuma fāze. Fāzes. Pirmā fāze ir šaubu un ceļa meklēšanas fāze. Un bieži ir tā, jūs arī jūsu iepriekšējā pieredze tiesā, bet citā kapacitātē droši vien to apstiprina, ka pirmajā fāzē ir tā, ka tiesnesis meklē risinājumu. Tu izeji no viens zināms izejas pozīcijas un tev jānonāk līdz spriedumam. Un bieži ir tā, ka tu kaut ko izdomā konstrukciju, kā tu nonāks pie šī rezultāta, kurš ir atvērts rezultāts, tu nezini, kur to nonāksi. Un kaut kad pa vidu vēlreiz un vēlreiz to pārdomājat, jūs sakat, nē, šis ceļš tomēr nav īsti pareizs. Tas neved pie tāda rezultāta, un kādēļ? Neved tādēļ, ka jūs salīdzinātu iespējamo rezultātu ar jūsu zvērestā minēto taisnīgumu, es konstatēju, tas tomēr nav tik taisnīgi. Tas nozīmē, jūs vēlreiz griežaties atpakaļ no tā punkta, kur jūs bijāt aizgājuši šajā virzienā un meklējāt atkal citu ceļu. Un kaut kā tas var notikt arī vairākas reizes. Un man jāsaka, arī manā tiesneša darbā ir bijis šad un tad, kad man ir izdomāta baigi labā konstrukcija, kā es nonāku, bet kaut kad, varbūt svētdienā, rodas šaubas, tas varbūt nav tas īstais. Un tas sāc no galā atkal. Un tā ir šī garā fāze, lai to atrastu bieži arī ar dažādiem izmēģinājumu ceļiem, to īsto ceļu, kas noved pie tā rezultāta, kas iztur taisnīguma pārbaudi. Tā ir šī garā fāze. Bet tad seko otrā fāze, kad tu esi pārliecinājis pats sevi, nevis pārējos, bet pats sevi, un tad tu mēģini to pamatot. Un būtībā tā otrā fāze ir tāda, apmēram tā kā tu būvē cietoksni. Tu būvē cietoksni, tu viss apkārt iedomājies, tev ir visādi kritiķi. Protams, tie, kas zaudē procesu, tie nu noteikti tur piedalās, bet arī sabiedrība un mēģināsim tavam spriedumam uzbrukt. Un tu mēģini argumentatīvi uzbūvēt mūri, lai jebkuri pretargumenti atsistos pret šī sprieduma argumentatīvo mūri. Un tā ir šī otrā fāze. Tā, kad tu redzi, ka šīs mūris ir uzbūvēts, tad tu nonāc, protams, un uzrakst to sprieduma rezolutīvo daļu, un tad faktiski spriedums ir gatavs. Bet šī pirmā fāze ir ļoti svarīga arī. Respektīvi, tas prasa pašrefleksiju un paškritiku. Vai tas, kā man šķiet, pat labam, viss liekas pareizi, bet nu beigās, kā sakot, rodas šaubas, un šaubas šajā sprieduma tapšanas gaitā ir ārkārtīgi svarīgas. Un tad otrā fāze, protams, skaisti noformulēti argumenti, tā lai pretargumenti pret to atsistos. Un tas ir tā perfektais spriedums. Kolēģi, es novēlu jums daudzus un faktiski visus perfektus spriedumus. Lai jums veicās turpmāk. Paldies jums! Paldies valsts prezidentam! Iestrādāties, kā vadīt procesu, bet